Pasaules mūzika, kas tiks spēlēta šajā festivālā, ir ārkārtīgi interesants un dinamisks žanrs. Termins pasaules mūzika tika mākslīgi radīts 80. gadu nogalē, kad sanāca kopā mūzikas producenti, tirgotāji un mūziķi un vienojās par šādu terminu radīšanu. Līdz tam nebija. Līdz tam bija mēģinājumi, bija etniskā mūzika, folklora, folkmūzika, bija dažādi fusion žanri, teiksim, indiešu un džeza mūzikas sapludināšana jau kopš 60. gadiem. Bet tika konstatēts, ka ir aizvien vairāk tādas mūzikas, kas nav īsti ieliekama nevienā no tiem tradicionālajiem kompaktdisku vai skaņu plašu veikalu plauktiem. Un ja cilvēks veikalā nevar ieraudzīt mūziku konkrētā plauktā, viņš viņu nepērk. Viņš nevar saprast, kas tā ir pa mūziku. Tāpēc tika radīts plaukts ar nosaukumu Pasaules mūzika, un šai mūzikai uzreiz sāka veikties. To sāka pirkt, tai parādījās savi klausītāji, un tie labie piemēri, tie interesantie, svaigie un paliekošie gadījumi ir tādi, kad mūziķi vienkārši spēlē to, kas viņiem šķiet iespējams mūsdienu pasaulē. Un iespējams ļoti daudz, kas ir tieši tāpēc, ka nav jāaprobežo sevi ar kādu viena žanra likumiem, ar viena instrumenta prasmēm. Pasaules mūziķi var spēlēt jebkuru pasaules instrumentu, un viņi interesējas par mūzikas instrumentiem no dažādām pasaules malām. Pasaules mūzikā tiek arī radīti jauni mūzikas instrumenti. Tas pats Hangs, Šveicē radītais, kas skan pilnīgi pārpasaulīgi, iedarās ļoti labi jebkādā pasaules mūzikas skaņdarbā, bet tas ir pilnīgi no jauna izgudrots 20. gadsimta beigās tapis mūzikas instruments.